Jā, tur bija vairākas gleznas. Nezinu, kādēļ. Un es arī neprasu sev pēc iemesliem, kādēļ šī glezna man piesaistīja manu uzmanību. Ar kaut kādu savu īstumu, ar kaut kādu savu patiesību. Vispār, kad es skatos, ja mēs viņam pa gleznām, tad viens tāds kritērijs, ne kritērijs, ir, vai es labi justos tajā pasaulē, ko mākslinieks man piedāvā. Vai es tur vēlētos būt tajā? Man liekas, ka tas viss līdzinējais piedāvājums, ja un tā mākslas iepatikās viens vārds – nahrenizācija, ja, jeb šarlatanizācija. Tieši rada izaicinājumu atdot mākslai to viņas cildeno būtību, cildeno misiju. Man vajag just, ka tur notiek kaut kāda dzīvība. Ka tur ir stāsts, ka tur ir vēstījums, ka tas ir dzīves, ka tur kaut kas notiek, ja tas tad nav tad. Jā, nē, normāli kārlītes uztaisīs āmžēm. Normāli. Vai, arī paņemši. Nu jā, tā. Ar tām mākslām un ar tām dzīvēm. Tabakmāja saka, ka glezniecība ir viņas īstā dzīve. Viņas īstā. Kas tajā dzīvē dzīvē? Šajā tikai garām ejot.